Bet izveidot lieldienu šokolādes zaķi, izmantojot 19. Gadsimtā darinātas formiņas vai izlasīt aptuveni 100 gadu senas apsveikuma kartītes ar visai mūsdienīgu valodu. To var izdarīt Liepājas interjēru un vēstures muzejos. Muzeji cer savus krājumus arī papildināt un aicina apskatīties. Varbūt mājās ir kāda sena lieldienu kartīte, kuru varētu arī nodot muzejam. Stāsta Ines Ķester no TV Kurzeme. Visu pirms svētku laiku ap Liepājas interjera muzeja smaržoja pēc šokolādes. Īpaši spēcīga ēkas otrajā stāvā, kur iekārtots 19. Gadsimtā šeit dzīvojušā notāra Stendera dzīvoklis. Nav zināms, vai šis kungs lieldienās ēda šokolādes zaķus, taču teorētiski tāda iespēja pastāv, jo viņa laikā tirdzniecībā sāka parādīties šokolādes figūriņas. Jau līdz tam 19. Gadsimta vidum, kad Angļi izdomā veidu, kā sacietināt šokolādu un izveidot šokolādes tāflīti, cilvēki viņu zināja un lietoja tikai karstā dzērienu veidā. Līdz ar to, sākot ar šo 19. Gadsimta vidu, tāda šokolādēri tradīcija vērš plašumā visā Eiropā, līdz ar to tie cilvēki, šokolādes meistari, pievēršās arī dažādu formu un atveidu veidošanai. Meklējot Stendera kunga dzīvoklim atbilstošas sadzīves priekšmets, muzeja darbinieki Nīderlandē uzgājuši 19. Gadsimta lieldienu zaķu formiņas. Viena no tām ir laika zoba apskādēta, bet otra ideālā stāvoklī. Tāpēc izlēmts ļaut apmeklētājiem to ne tikai aplūkot, bet arī likt lietā. Mēs paši, tā kā cenšamies ar šo māju sadzīvot, mēģinam saprast, kā tad šeit cilvēki ir dzīvojuši un ar tiem priekšmetiem, ko mums ir izdevies salasīt, mēs mēģinam tālāk viņus atdzīvināt un radīt apmeklētājiem iespēju darboties ar tā laika priekšmetiem un tā laika garā. 5, 6. Nu, cik tad sanāca? 6. 6 zaķīši, jā? 7. 7 zaķīši. Lieldienu darbnīcas dalībnieks stāsta, ka svētkos apēdot vairākus šokolādes zaķus un prieku sagādājot arī lieldienu apsveikumu gatavošana. Šim zaķim ir tāds interesants apģērbs un viņš ļoti arī priecīgs, jo lieldienas nāk. Viņam no priekuma arī no tā ir krāsaina ripa. Dažādi zaķi, gan krāsaini, gan melnbalti, redzam arī Liepājas muzeja krājumā esošajās aptuveni 40 lieldienu apsveikumu kartītēs. To lielākā daļa sūtīts pagājušā gadsimta 20. Gados. Sveiciens un laba vēlējums liepājniekiem rakstot latviešu, lietuviešu, krievu un vācu valodā. Šī kartiņa ir sūtīta 1926. Gadā. Arī puķu ielā Raiborta jaunkundzei. Viņai ir tāds interesants novēlējums otrā pusē. Aplam priecīgas atmodas svētkus un abrīnojumu apetītu uz krāsotām olām. Vēlē no sirds lielais čomis. Vienai otrai ļoti interesanti apsveikumi otrā pusē, tādi šķiet pat mūsdienīgi. Muzeja krājumā esošajās lieldienu kartītēs bez zaķiem un olām attēlot arī laimīgi pārīši. Mazāk redzam ar kristietību saistīti simboli. Interesanti, ka senākā 1905. Gadā nosūtītā kartīte gan rotāta ar krustu, taču apsveikums lieldienās ir visai laicīga rakstura. Rīgas nebēdnieci vēl būs visam uzrakstīts. Labas dienas Ozolīna kungam! Liepājas muzejs savu seno apsveikumu kartīšu krājumu vēlas papildināt ar jauniem eksemplāriem, cerot uz iedzīvotāju atsaucību. Var jau būt, ka kāds muzejam uzdāvina arī senus olu trauciņus vai citus ar lieldienām saistītus priekšmetus, lai krājumā par šo svētku svinēšanu sendienās veidotos vēl pilnvērtīgāka aina. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzeme.